Mēs ieklausīsimies Jēzus vārdos. Es pirms no Mateja evaņģēlija un tad vien teikumu no Jāņa evaņģēlija. Jēzus saka, jūs esat pasaules gaisma. Pilsēta, kas atrodas kalnā, nevar būt apslēpta. Gaismekli iededzis neviens to neliek zem pūra, bet lukturī. Un tas spīd visiem, kas ir namā. Tāpat vai jūsu gaisma spīd cilvēku priekšā tā, ka tie redz jūsu labos darbus un godā jūsu tēvu, kas ir debesīs. Tad Jēzus atkal runāja uz tiem, es esmu pasaules gaisma. Kas seko man, tas nestaigās tumsā, bet tam būs dzīvības gaisma. Tie ir svēto rakstu vārdi. Viens no pārsteidzošākajiem Jēzus izteicieniem ir jūs esat pasaules gaisma. Šī teikuma pārsteidzošā jēga gan atklājas neuzreiz. Līdzīgi tas ir ar mūsu baznīcas priekštelpā atrodošo spoguli. Iespējams, droši vien esat pamanījuši, ka iepretī ziņojumu ekrāniem pie pretējās sienas baznīcas priekštelpā stāv milzīgs spoguls. Kāpēc tas tur atrodas? Tam varētu būt vairāk izskaidrojumu. Pirmais un vienkāršākais, lai cilvēku varētu tajā ieskatīties un sakārtoties, saķemēt matus un paskatīties, vai švipse nav šķība un tamlīdzīgi nav labi baznīcā nākt iekšā nesakārtotiem, vai ne? Noteikti šāds spoguls izdevīgs kāzās vai kādās citās svinībās, kas te notiek līgavām, līgavaiņiem, lieciniekiem, kristām bērniem un viņu vecākiem un krustvecākiem, jo ir svarīgi, ka svinībās tu izskaties smuks. Taču varētu būt arī tā, ka spoguli ieskatās arī tie, kas vēlas Dievu priekšā izskatīties smuki, nevis ar samuģinātiem matiem. Smuks cilvēks Dievs vairāk mīlot. Kādiem varētu būt svarīgs ārējais smukums, bet citiem iekšējais, lai ir iekšēji viss ir kārtīgi, sakārtot, vai tur nav nekāds sajukums pirms nāk iekšā baznīcā, to gan spogulī redzēt nevar. Bet kam vēl spogulis varētu kalpot? Vai tiešām tikai tik triviālām lietām? Vai tiešām tas attaisnot, ka veselu sienu mūsu baznīcas priekštelpā aizņem spoguls? To sienu taču varētu izmantot lietderīgāk. Kādu gleznu pielikt, vai vēl pāris ekrānus, vai vienkārši kādu svarīgu visiem informāciju. Tomēr tur stāv spoguls. Un atgādina mums vienu ļoti svarīgu vietu, ko ir labi apzināties, ir tīpaši baznīcā ienākot. Taču arī šīs lietas, šīs spoguļi pārsteidzošā nozīme neatklājas uzreiz. Un par to šovakar padomāsim vairāk. Kam tad Jēzus teica vārdus, jūs esat pasaules gaisma? Evaņģēlists Matejs pirms šiem un arī citiem kalna svētību Jēzus vārdiem raksta, ka redzēdams ļaužu pūvi, Jēzus uzkāpa kalnā un apsēdās, un viņa mācekļi sapulcējās ap viņu, un viņš sāka tos mācīt sacīdams. Bet kas ir šie tie, kurus viņš sāka mācīt? Tas ļaužu pūvis vai tikai tas mācekļu pūciņš? Evaņģēlists Lūka izsakās vēl detalizētāk. Viņš raksta, ka nokāpis līdz ar viņiem no kalna, Jēzus stāvēja kvajā laukā, un kopā ar viņu bija liels pulks mācekļu un daudz ļaužu no visas Jūdejas un Jeruzālemes un Tīras un Sidonas piekrastes, kuri nāca viņu klausīties un lai tiktu dziedināti no slimībām. Pacēlis acis uz saviem mācekļiem, viņš sacīja. Nu gan Matejs, gan Lūka uzsver, ka klāt bija diva veida klausītāji. Daudz ļaužu un liels pulks mācekļu. Un šajā brīdī nav runa, ka tie būtu bijuši tikai daži Jēzus mācekļi, paši tuvākie, bet liels pulks, iespējams vairāk simti. Bet kopā ar viņiem bija vēl daudz lielāks ļaužu pulks, kas vēl tā tieši nesekoja līdz Jēzum.
Evaņģēlis liecina, ka tie varētu būt bijuši vairāk tūkstoši cilvēku. Kā tas bija reizē, kad no 5 maizēm un 2 zivīm paēda vairāk kā 5000, neskaitot sievietes un bērnus. Tātad par Jēzus mācekļiem sev uzskatīja, saskaņā ar evaņģēlis liecībām, sākot no kādiem 70 līdz 120 vai pat 500 cilvēku. Un diez vai pieeja pie Jēzus, tur pie Kapernaums tajā paugurā, kur viņš teica kalns prediķi, diez vai pieeja pie Jēzus kontrolēja kā drošībnieki, kuri rūpīgi atšķīra šos Jēzus mācekļus simtus no pārējā ļaužu 1000 pūļu. Pie tam jaunās derības pētnieki norādījuši, ka visticamākais Jēzus vienu un to pašu runāja vairākas reizes daudzām cilvēku grupām. Nu, kāpēc gan viņam būtu jāizdomā, kas jauns cilvēkiem, kas nav dzirdējuši iepriekšējo? Beigu beigās arī mēs, kad mums svētdienās bija 2 dievkalpojumi, abos sacījām vienu to pašu sprediķu. Savukārt tiem, kas bija kopā ar Jēzus biežāk. Tas, ka viņš atkārtoja sacīto, tā bija iespēja sevī nostiprināt un ielāgot to, ko viņš teica, daudz labāk un dziļāk. Jo vienīgais veids, vai mācītos, toreiz bija atkārtot sacīto, vēlreiz dzirdēt no jauna, jo toreiz nebija jau grāmatu, vai kā tagad var noklausīties lekcijas internetā, cik reizes grib. Kad Jēzus runāja, tad visticamākais viņš runāja visiem. Viņš jau neteica, šo es teikšu tikai saviem mācekļiem, kas sēž pirmā rindā, bet uz pārējiem, kas jūs te priekšā esat, tas neatiecas. Tā tas droši vien nebija. Arī teiktais, jūs esat pasaules gaisa. Mēs esam paraduši domāt, ka šie vārdi ir ekskluzīvi teikti Jēzus mācekļiem. Taču šķiet, ka tas tā nav. Mēs esam paraduši domāt, ka tikai kristieši ir gaisma šai pasaulē, ka tikai viņi nes šajā pasaulē gaismu, bet pārējie sēž tumsā un gaida, kad kristieši to gaismu atnesīs. Šķiet varbūt, ka tas tā nav. Jēzus neatšķīra savus mācekļus no pārējiem cilvēkiem. Pat ne no tiem, kā to Lūka norādīja, kuri ieradušies no Tīras un Sidonas apgabaliem. Tie rajoni, ko šodien mēs saucam par Libānu. Tās abas pilsētas nemaz nebija ebreju pilsētas. Tie bija kanāniešu pagānisma centri. Pilsētas pilns ar grieķu un romiešu dieviem un mežonīgiem rituāliem, kas tika pildīti to tempļos. Neskatoties uz to visu, arī šiem cilvēkiem visiem Jēzus teica, jūs esat pasaules gaisma. Pie tam neviens no šiem cilvēkiem nemaz nebija kristietis. Pat Jēzus mācekļi nebija kristieši. Pat Jēzus nebija kristietis. Mums šķiet, ka Jēzus un viņa mācekļi bija kristieši, taču tas nav taisnība. Tolaik vēl neviens nebija kļūst par kristieti. Jēzus reliģija bija judaisms. Jēzus bija ebrejs, nevis kristietis. Jēzus pirmo mācekļa reliģija bija judaisms. Un tas, ko mēs tagad saucam par kristietību, pirmo reizi savu saprisu ieguva tikai pie apostuļa Pāvila, taču tas būs jau krietni vēlāk. Tajā brīdī neviens, pat ne mācekļi, savu ticību neasociēja ar to, ko mēs šodien saprotam kā kristietību. Jēzus mācekļiem tobrīd pat nebija skaidrības, kas īsti ir Jēzus. Viņi nekādā ziņā nebija eksperti ticībā, ka Jēzus ir kungs un pestītājs, viņi nebija pat kristīti. Viņiem nebija ne jausmas par kristīgās ticības pamata doktrīnām un to apustuļu ticības apliecību, ko mēs nu pat noskaitījām. Tas viss tika formulēts krietni vēlāk. Tikai vēlāk Jēzus mācekļi sāka saukt par kristiešiem, pie tam tie nemaz nebija viņi, kas to sāka darīt. Tobrīd mācekļi bija vienkārši Jēzus sekotāji un nemaz tik ļoti neatšķirās no pārējiem. Kad kristīgā baznīca, kristieši, mācītāji, sludinātāji, cilvēks uzrunā šodien, tad diez vai mēs varētu iedomāties tādu situāciju, kurā sapulcējoties tūkstošiem cilvēku, kuru starpā nebūtu neviens kristietis, tiem tiktu sacīts, jūs esat pasaules gaisma. Cilvēkiem, kuru vidū būtu ateisti un citi reliģiju pārstāvi, nu daži varbūt ieinteresēti par Jēzu, bet tādā dīvainā ezotēriskā veidā, un citi būtu agnostiķi vai materiālisti, bet daži pat atklāti grēcinieki,
viņiem visiem tiktu sacīts, jūs esat pasaules gaisma. Diez vai? Tā tas nebūtu. Jo mēs taču uzskatām, ka tikai kristieši ir pasaules gaisma, pie tam visticamākais, ka ne jau viss. Un vai pavēstīt šādu apgalvojumu, mums būtu vispirms rūpīgi jāatšķir tie, kas ir gaisma, no tiem, kas nav gaisma. Tomēr Jēzus tā nerīkojās. Viņš šos vārdus sacīja visiem, kas bija klāt. Un nevienu reizi vien. Cilvēkiem ar dažādiem reliģiskiem, politiskiem un ētiskiem uzskatiem, cilvēkiem, starp kuri vienkārši daudz bija atnākuši kā pie tā tuvākā dziednieka, pie kura varēja tikt klāt, par kur bija dzirdējuši visādas brīnuma lietas. Cilvēkiem, kas piederēja citai ticībai, pie tam ļoti nepareizai ticībai. Cilvēkiem, kas bija sabiedrības padibens un ar apšaubām morālu. Jo salīdzinot ar tādu iespējamu situāciju mūsdienā, šie cilvēki nebija tādi, piemēram, miermīlīgi meditējoši budisti vai savu skanīgās dziesmas skandējoši hinduisti. Tie bija cilvēki, kuri praktizēja grieķi romiešu tempļos visādas tādas rituālus. Viņu vidū bija visādi apsēstie un lepra slimnieki, un citi, kuriem bija aizliegts spert kāju Jeruzalemes templī, tie bija ar likumu izslēgti no sabiedrības un baznīcas. Tur bija prostitūtes, kuras pārdeva savu ķermeni, tur bija trūkumcietēji, nedzirdīgie, emocionāli sagrautie, tur bija cilvēki ar visādiem fiziskiem, garīgiem traucējumiem, tur bija tā saucamie grēcinieki, tie jūdi, kas neievēroja 613 bauslības noteikumus. Ļaužu pūls bija pilns ar tādiem, kuri pēc tā laika reliģiskiem standartiem bija dievu atraidīti, neakceptēti un nepieņemti cilvēki. Pie šiem cilvēkiem Jēzus vērsās un teica, jūs esat pasaules gaisma. Vai mēs varam to tā iedomāties? Kas notikt ar mūsu kristīgo ticību, ja mēs to tā patiešām aptvērtu līdz sirdziņumiem? Iespējams, tajā brīdī sāktu brukt visi tie mēs un viņi, visas privilēģijas, pārākumi, izgaistu jebkādas iespējas uz citiem raudzīties no augšas, nedz viņu reliģiskās pārliecības, nedz dzīvesveida, nedz vispār jau kā dēļ, jo katrs ir pasaules gaisma. Katrs. Jo Jēzus jau neteica, daži no jums ir pasaules gaisma. Būt par pasaules gaismu tam Jēzus prāt, kāda īpaša kvalifikācija nav nepieciešama. Vienīgais izaicinājums un prasība, kā Jēzus teica šajā teikumā tālāk, ir šo gaismu nenoslēpt zem pūra. Es sacītu zem sava ego pūra, zem savas dzīves virspuses. Jēzus arī neteica, jums ir jākļūst par pasaules gaismu, vai ka jums vajag kļūt par pasaules gaismu. No tā teikuma, ko viņš teica, var spriest, ka viņš sacīja, ka katrs cilvēks jau ir pasaules gaisma. Tikai to nedrīkst slēpt, nedz no sevis, nedz pasaules. Vai jūsu gaisma spīd, viņš teica. Nevis jums vispirms ir jākļūst par gaismu, un tikai tad jūs drīkstat spīdēt. Jo, ja Jēzus būtu teicis, ka vispirms mums ir jākļūst par gaismu, tad kā mēs varam kļūt? Un droši vien, ka mums ir tad jāizdedzinās no kādas lielākas gaismas, kā tādai svecei, kas nedeg, un tad mums jāatrod kāda lielāka svece, un tad mēs tur tā pieslēdzamies. Taču Jēzus neteica, es esmu tā lielā gaisma, nu jūs tās maziņās, jums tur jānāk pie manas, un tad jūs arī būsiet gaisma. Man šķiet, ka drīzāk Jēzus aicināja apzināties jau to, kas mēs esam. Jo tad, kad mēs patiešām apzināmies, kas mēs esam, tad mēs tiekam pārvērsti, tad mēs mainamies, tad mēs topam atpestīt. Tāpēc Jēzus teica katram, tu esi pasaules gaisma. Nevis tu kļūsi par gaismu, vai ja tu pareizi ticēsi un smagi strādās pie sevis, tu sasniegsi iespējas jau kļūt par gaismu. Viņš teica, jūs esat tagad. Ko cilvēki sacītu, kad viņi to dzirdētu? Nu tāda kā tie, kas stāvēja tur Jēzus priekšā toreiz. Droši vien viņi teiktu, tu joko, es pat neesmu kristīts, es pat neesmu bijis ne uz vienu divkalpojumu,
Es tikai kaut ko paus galam bērnībā esmu par tevi dzirdējis. Mans dzīvesveids neatbilst kādiem baznīcas principiem. Man ir grēcīgas domas, kāda es esmu gaisma. Bet Jēzus teica, ka katrs cilvēks ir pasaules gaisma un nav neviena izņēmuma, kas nebūtu. Bet ko viņš ar to domāja? Man šķiet, ka tad, kad Jēzus teica, ka katrs cilvēks ir pasaules gaisma, tad viņš domāja to pašu, kā tad, kad viņš teica, es esmu pasaules gaisma. Ko gan starp citu viņš teica daudz vēlāk. It kā paskaidrojumu tiem, kas tam neticēja un to nespēja attiecināt uz sevi. Un es esmu pasaules gaisma nozīmē, to arī nozīmē. Es esmu dievišķa gaisma šajā pasaulē. Es esmu dievišķa būtne cilvēciskā un pasaulīgā ceļā. Un jūs esat pasaules gaisma nozīmē to pašu. Ka mēs katrs esam dievišķas garīgas būtnes cilvēciskā ceļojumā. Un tas ir mazliet kaut kas cits nekā tas, ko mēs ierasti domājam mūsu draudzes moto cilvēkiem ceļā, ko mēs ierasti domājam, ka mēs esam tādi ļoti cilvēciski cilvēki kādā dievišķā un garīgā ceļā. Nē, otrādi, mēs esam dievišķas būtnes kādā cilvēciskā ceļā. Sekot Kristum nozīmē darīt kā viņš. Viņš arī teica, citkur, ka viņa sekotāji varēs darīt tos darbus, ko viņš dara, un vēl lielāks par tiem. Mīlēt kā mīlēja viņš, redzēt Dievu kā redzēja viņš. Un tieši to nozīmē, ka mēs nedrīkstam to, kas mēs patiesi esam, aizslēpt aiz tā pūra, aiz tā ego skapja. Jēzus teica, ka Dievs mājo katrā cilvēkā, bez izņēmuma. Dievs ir gaisma katrā cilvēkā. Katrā cilvēkā ir gars, kas grib mūs pārvērst. Un viņš ne tikai kaut kad būs, vai tiem cilvēkiem kaut kas ir jādara, vai viņš būtu, bet viņš jau ir. Šī gaisma jau ir katrā cilvēkā. Mūsos un jūsos un tajos un šajos. Šī gaisma nekad neviena cilvēka nav atstājusi un nekad neatstās. Un mums nav nepieciešams to kaut kā iegūt. Jo to patiešām nevar nopelnīt šo žēlstību. Un tā ir mūsos tikpat reāla, cik mēs esam reāli. Un mēs nevaram to zaudēt, jo tā ir Dieva daļa mūsos. Tas ir Kristus mūsos, tas ir Dieva centrs mūsos, un Dievs jau nekad, nekur nevar zaudēt daļu no sevis. Tā ir tā pārsteidzošā gaisma pasaulē, tā dievišķā gaisma, tas debesu gaismeklis. Un Jēzus tālāk teica, ka gaismeklu iededzis neviens to neliek zem pūru, bet lukturī. Un tas spīd visiem, kas ir namā. Jēzus zināja, ka neviens, kurš iededs eļas lampu, neliek tai virsū vāku, neliek tai virsū, neliek to skapī, bet tā spīd visiem, kas ir namā. Ja katrs cilvēks ir pasaules gaisma, un Jēzus teica, ka tā ir, tas varētu nozīmēt, ka šai pasaulē būtu jābūt ļoti gaišai. Taču vai pasaule sastāv no 7 miljārdiem spožu gaismu izstarojošiem cilvēkiem? Tas ir viens cits jautājums. Jēzus teica, ka šī gaisma ir jāliek gaismeklī, un tā ir jāizgaismo viss, kas ir telpā. Bet, kad mēs to tā iedomājamies, un kad mēs mazliet apstājamies pie vārda gaisma, tad mēs saprotam arī, ka gaisma nu nav kaut kas tāds statisks. Tas nav kā tāds klavieris vai tāds sols vai tāda kancele, kas tur novikt un stāv jau ilgi un dikti. Gaisma izplašās. Tā ir savs ātrums. Nebūt nav tā, ka tā sasniedz visas vietas šajā esībā uzreiz. Un kādreiz gaismā ir jāizplašās ļoti ilgi, līdz tā pat tiešām var izgaismot visu, kas ir. No sākuma varbūt gaismas ir ļoti maz.
Tā izgaismo tikai nelielu telpas daļu, esības daļu. Vispārējais joprojām grimst tumsā. Mēs esam daudz runājuši par to, ka ticība arī ir savas attīstības pakāpes katrā mūsos un visā cilvēces vēsturē. Un šī Dieva gaisma arī pamazām, tikai pamazām iztīstās no saviem autiņiem, tā izpušās, tā evolucionē. Un varbūt katra attīstības pakāpe, katrs ticības posms spēj ienest jau vairāk gaismas šajā pasaulē nekā iepriekšējais. Un ja mēs iedomājamies tos kā tiešām tāds pakāpiens vai pakāps, tad gaismeklis novietots uz nākamā pakāpiena patiešām spēj apgaismot lielāku telpas daļu. Jo augstāk šis gaismeklis novietots, jo mazāk ir tas, kas viņu aizsedz, jo vairāk gaismas šī telpa saņem. Jūs esat pasaules gaisma. Es esmu pasaules gaisma. Un tā ir tāda, man šķiet, ļoti pārsteidzoša un arī šokējoša ziņa daudziem šodienas garīgiem meklētājiem, ka meklēt un atrast Dievu var arī skatoties spogulī. Man šķiet, ka tā arī ir tā dziļākā un pārsteidzošā jēga spogulim baznīcas priekštelpā. Tas palīdz mums apzināties, ka mūsos aiz mūsu samazgojumiem, aiz mūsu ego ir Dievs. Mūsos ir Dievs, bieži gan vēl tik maz kā autiņos tīts. Un to nav viegli ieraudzīt, šo Dievu mūsos. Ir tīpaši, ja mēs esam paraduši uz sevi skatīties tikai kā uz tādiem cilvēkiem, kuros nav nekā laba. Starp citu, tāpēc arī mūsu ego vienmēr cenšas būt labs. Tomēr tas labums, kas mūsos ir no viņa un kas mūsos ir no Dieva, ir divas dažādas lietas. Mūsu dievišķums ir tāds pats kā Jēzus dievišķums. Tas nenāk no ego pūviņiem, no ļaunā novieguma, no sevis dievišķošanas, bet no Dieva. Un ir aprakts zem mūsu ego. Un varbūt tāpēc šī Dieva seja mūsos ir vismazāk pazīstama. Jo pat kristiešiem, kuri tic, ka mums ir jābūt Jēzus rokām, kājām, sirdī un balsī, godīgi sakot, šķiet, ka līdz galam ir grūti tam noticēt. Jo mēs vienmēr domājam, ka Jēzus bija dievišķis, bet mēs jau nu ne. Bet ko, ja Jēzus patiešām nopietni domāja, kad viņš Jāņa evaņģēlijā teica farizējiem, viņš teica tā, vai nav rakstīts jūsu bauslībā, es sacīju, jūs esat dievi. Dīvains teikums, vai mēs esam viņu reiz pamanījuši, ka tāds tur ir. Jēzus teica, ka viņš ir pasaules gaisma un ka mēs esam. Un vai tad kristīgās dzīves sāls tad nesvēpjas tajā, ka mums ir jātiecās pēc tādas pašas izpratnes par Dievu un tādām pašām attiecībām ar Dievu, kāds bija Jēzum? Un Jēzus runāja par Dievu, runāja ar Dievu un runāja kā Dievs. Par Dievu, ar Dievu un kā Dievs. Viņš atklāja mums Dievu visā šajās trijās dimensijās un visas trīs reizē mums aptvert vienmēr bijis ļoti grūti. Un man ir nojaut, kāpēc. Kā varbūt daudz jūs zinat, psiholoģijā ir tāds jēdziens kā projekcijas. To, ko mēs nespējam pieņemt sevī, atzīt kā integrālu sevis daļu, to, ko mēs nespējam sevī panest, mēs iepriecējam citos. Tāpēc mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem pret to, kas mums citos cilvēkos ļoti nepatīk un kaitina. Iespējams, tieši tas ir, ko mēs nespējam pieņemt sevī. Piemēram, spilgts projekcijas piemērs ir vardarbīga un atriebīga Dieva tēls. Nespējot ļaunumu un vardarbību apzināties sevī, uzņemties atbildību par to. Cilvēks to ieprojicē Dievā, un tādā veidā rod attaisnojumu savām rīcībām, jo re, Dievs taču ir tāds pats. Arī viņš atriebjas, arī viņš soda, tātad arī es drīkstu. Taču vai nevar tā būt, ka mēs projicējam citos ne tikai to nepanesamo ļauno,
par kuru nespējam uzņemties atbildību, bet varbūt arī nepanesami labo. Varbūt arī Jēzus mums šķiet tik dievišķis, tik svēts, tik atšķirīgs, ka mēs nespējam vēl apzināties un uzņemties atbildību par to Kristu mūsos, kas ir aprakts zem mūsu ego. Mēs nespējam to apzināties, mēs vēl nespējam to lietot, tas ir kautiņos tīts, un tāpēc mēs to ļoti spilgti redzam Jēzū, kas ir pirmais solis. Taču varbūt arī šajās lietās viņš ir tapis cilvēkam līdzīgs. Un varbūt tāpat kā Jēzus palīdz mums ļaunumu, ko esam ieprojicējuši Dievā apzināties sevī, kad aplūkojam krustā sisto. Un aptveram, ka taču mēs, ne jau Dievs, bet mēs esam to izdarījuši. Tieši tāpat Jēzus palīdz mums apzināties savu dievišķumu. Kad viņš saka, es esmu pasaules gaisma, bet arī jūs esat. Tā varbūt ir pārsteidzoša doma, ka savā dziļākajā būtībā esam kā Kristus, esam Dievam līdzīgi. Bet vai tieši to mēs nelasam jau radīšanā, kur Dievs rada cilvēku pēc sava tēla un savas līdzības? Un ja jau mēs esam pasaules gaisma, tāpat kā viņš ir pasaules gaisma, kā tad paliek ar visiem pārējiem, es esmu vārdiem? Vai tad ne arī ceļš, patiesība, dzīvība, durvis, labais gans, augšām celšanās? Vai tad Jēzus neteica, ka tie, kas mani redzējuši, redzējuši Dievu? Un tas nozīmē, ka arī mūs redzot, vajadzētu, varētu redzēt Dievu. Jā, bet šis Dievs vēl mūsos ir autiņos tīts. Jo, kā mēs labi zinām, parasti gan mēs, gan citi mūsos redzam pavisam ko citu. Pārsvarā mūsu ego izpausmes un izdarības. Jā, ja mūsu ego kļūtu kā Dievs, tas būtu ļoti traki. Un tas ir no kā mēs vienmēr cenšamies izvairīties un bēgt. Taču, ja mēs apzinātos, ka tur zem mūsu ego ir kaut kas vēl dziļāks, mūsu dziļākā būtība, kas ir Kristus, ja mēs to patiešām apzinātos attiecībā uz sevi un uz visiem cilvēkiem šajā pasaulē, tad varbūt patiešām notikt atdzimšana, pamošanās, neaptverams pārmaiņas ar mums un ar šo pasauli. Un varbūt tāpēc šī vieta mūsos, kas ir Dievs, ir mums visnepazīstamākā un vissvešākā un visgrūtāk pieņemamā, tāpēc, ka šo vietu tik labprāt ir iemīļojis mūsu ego. Un izdzīt viņu no tās vietas, kas nepieder viņam, bet Dievam, iespējams ir visgrūtākais, bet varbūt vissvarīgākais uzdevums mūsu garīgajā ceļā. Jo tikai tur mūsu dzīvēs mēs sastopamies ar Dievu, kurš ir pilnībā savienots ar mums, kur mēs piepaši apjaušam, ka Jēzus vārdi ir patiesi, kad viņš teica, ka viņš ir vīna koks un mēs esam tie zari. Mēs esam daļa no viņa. Mēs esam zars un reizē arī vīna koks, jo zari taču ir vīna koks. Mēs esam locekļi, bet reizē arī viss ķermenis, jo locekļi jau arī ir ķermenis. Tāds pārdoms sestdienas vakarā. Jūs esat pasaules gaisma, un es esmu pasaules gaisma. Jēzus teica. Āmen.